Re! Viss ēters ir te! Ārkārtējā situācija Latvijas-Baltkrievijas pierobežā būs jāpagarina. Tā ir, par to ir pārliecināti Saeimas deputāti pēc divu dienu viesošanās Daugavpils un Krāslavas pusē. Vietējās pašvaldības tam varētu piekrist, jo uzskata, iespējama drošības iestāžu klātbūtnes samazināšana pierobežā būtu nepieļaujama. Ārkārtējā situācija Daugavpilī, Augšdaugavas, Krāslavas un Ludzas novados ilgs vairāk nekā 5 mēnešus. Lietuvā pagājušo nedēļu ārkārtējā situācija gar Baltkrievijas robežu atcelta. Realitāte uz Latvijas-Baltkrievijas robežas gan to neatļauj, secina aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijas deputāti. Valsts robežsardzes vadību un arī ministrijas vadību uzskata, ka ārkārtējā situācija ir vēl jāpagarina. Lietuvā ir daudz lielākā mērā gatava šī te cietā infrastruktūra un konkrētais žoks, kas palīdz viņiem atturēt šīs personas. Viņiem arī viņi krietni tālāk ar to ir tikušies priekšu. Mums šī ārkārt situācija ir jāpagrina tā skaitā, tāpēc, lai varētu turpināt šīs patruļas un atturēšanas pasākumus. Bez pašas robežas apsakošanas deputāti šodien vairākas stundas pavadīja arī sarunās ar novadu pašvaldību vadītājiem. Šomēnes jau vēstījām, ka ar infrastruktūru skolas internāta nodošanu patvērumu meklētāju centra filiālei palīdzējusi Alūksnes pašvaldība. Taču tā nav vienīgā, kas nodevusi lietošanai kādu savu ēku valsts struktūrām. Piemēram, Krāslava ir piešķīrusi savas telpas bezatlīdzības lietošanā. Tas, ko pašvaldība identificē kā risināmas problēmu jautājums, tas ir daži atsevišķi regulējumi momenti attiecībā uz šajos objektos ieguldāmo naudu, lai viņu pielāgotu, pieņemsim, spēka struktūru vajadzībām. Tā skaitā tur rēķinu apmaksas. RTV zināms, ka spēku struktūrām nodotas kultūras nama telpas Piedrujā. Protams, jautājums, ko, kā, man šodien nav tā līdz galam, pilnu varu to teikt, bet mēs to visu saprotam. Jautājums par tām telpām un tālāko izmantošanu arī šodien tika skarts, kā tas noregulēsies, lai nebūtu kādu pārpratumu no teiksim, valsts kontrolas puses. Vēl pašvaldību pārstāvi pauda bažas par to, kādu postu dzīvniekiem nodara pagaidu žogs. Operatīvās vadības grupās mēs esam, protams, veltījuši laiku, lai risinātu šos dzīvnieku jautājumus uz robežas. Mums ir bijušas garas diskusijas arī par meža susuru apdraudējumu ar risinājumu. Tā, ka tur problēma pietiek visās jomās. Bažas rada arī iespējamās reformas policijā. Vietvarās uzsver, ka pierobežā nevar atļauties samazināt ne medicīnas iestāžu, ne policistu skaitu. Dinija Jemeļanova, Zenis Bikovskis, RTV.